Jā, sveicināti visiem. Čau! Prieks jūs visi redzēt. Es tā kopš šodien. Nu jā, es šodien tā kā arī atklāju, es varu teikt, tā kā jaunu lietu, nu, ka mēs varam dalīties ar liecībām un dalīties to, ko, kas mums dzīvē notiek, kā Dievs mūs uzrunā, un es domāju, ka tas var stiprināt mūsu pārējos viss un dot pārējiem spēku arī iet tālāk un darboties Dievā un pieaugt Dievā un, kā sakam, būt ar Dievu spēcīgākiem kļūt. Un tāpēc, jā, es gribētu arī teikt, ka, nu, ka mēs gribam turpmāk arī tā kā, nu, dot iespējas cilvēkiem, liecināt, ko Dievs dara jūs dzīvēs un tam līdzīgi. Tāpēc, nu, ja jums ir kaut kāds liecības, kaut kas dzīvē notiek, kaut kas īpašs, tad noteikti nākat pie manis vai pie Juri vai pie vēl kāda, un mēs sarunāsim, ka jums būs iespēja arī nu, padalīties ar mums pārējiem visiem. Un mēs labprāt uzklausīsim, es domāju, baudīsim to. Nu jā, man tā kā laiciņa atpakaļ bija notika tāda lieta, nu, bija sapnis. Es kaut kādiem cilvēkiem esmu stāstījis, vairākiem, es domāju, un daudz to zinu. Bet, nu, ir daudz arī, kas varbūt to nezinu, bet es gribēju tā kā, es to sapratu, ka es to sapni saņēmu sev, un man tas ļoti palīdzēja. Bet es ticu, kad jums tas arī var noderēt. Un noteikti katram no jums nāk kaut kādas šaubas vai nāk kaut kādas lietas par dzīvē, par sevi nāk domas visādas. Un līdz ar to, nu, Dievs tādā veidā man atbildēja un tādā veidā man uzrunāja caur šo sapni. Un es ticu, jā, kad jums tas arī varētu būt uzrunājoši. Tad, nu jā, kad laika atpakaļ bija tā, kad, nu, cik tur, es nezinu, kaut kāds vairākas gadus atpakaļ, un tas bija tāda vairāk gada laika posmā, man bija tāds nosodošs domas par sevi. Es ar Juri arī biju par to runājis, ka, nu, vienmēr tu jūties tāds nepilnvērtīgs, nepilnīgs, nu, ka Dievs vienmēr ir tāds dusmīgs par tevi liekas, un ne, nekad ne, es nevaru izdarīt pilnīgi, tā kā, ko viņš gribētu, un tu jūties tāds, nu, kad, lai kā censtos, vienmēr liekas, ka es izgāžos kaut kur un kaut kur pakrīt un tā, un tad tāds sajūta, nu, kad tu līdz, kad vilks, tāds arī vilks. Nu, man tāds laik bija iekšā tāds, es nezinu, kuriens man tā bija radusies. Nu, faktiski, varbūt es zinu, nu, kuriens bija radusies, tas bija, varbūt, nu, kaut kāda pieredze, tur kristieši, un kaut kā, nu, tā pieredze, draudžu, kur ir būtse, tur varbūt kaut kā ir tā kaut kā veidojies, kad tur sāc skatīties Dievu, ka viņš ir tāds šausmīgi barks un kaut kāds tāds, nu, ļoti prasīgs un nekad, kā saka, neapmierināms ar to visu, ko tu dari. Un kaut kādas laika gaidā veidojas un kaut kā, jā, tur izveidojas tāds iekšā tāds skatījums dvēseliskais un līdz ar to bija man tā smagi. Un tad es, jā, nezināju, daži bija, kur līdies un domāju, runāju cilvēkiem, nu, kā tas ir īsti, kā tas ir, kāds ir īsti, ir tas Dievs un es tur redzu, lasu, tur vecēja derība arī, ka, nu, viņš tur tā un šitā, un tur apkārt ar cilvēku runā, un kad, jā, tu tur izdari tā, un tad tev, un tāpēc tev ir tas sots, un jā, un tev kaut kas notiek. Nu jā, un tad es kādu laiku tādā dzīvoju tādās sajūtās pārmetumos, kā saka par sevi, līdz kaut kādiem, nu, tur, cik kaut kā 5 mēneši atpakaļ, laikam man tas sapnis arī bija, un tad, jā, viena nakti, vienkārši, nu, es gulēju kā parasti mājās, un nekas īpaši, kas ir parasti gulēšana, un nebija tur baigi lasījis, vai baigi tur kaut kā meklējis, vai ko vienkārši, nu, jā, atpūtos, un jā, un sapnī atnāca pie manas Jēzus, un kā saka, tur, es zinu, ka tur mēdz teikt, tur, kā tas ir, tas Jēzus atnāca, nu, tas bija sapnis par Jēzus, vai sapnī atnāca Jēzus, vai, nu, kas ir dažādi tie variācijas. Un, nu, es nezinu, kā cīs bija, nu, ja godīgi, es tā nevaru pateikt, nu, es domāju, nu, it kā man ir vienalga, kā tas bija, bet galvenais, ka, nu, viņš atnāca, un es sapratu to, ko es sapratu, un ka viņš man tur uzrunāja, un man nomierināja par tām visām lietām, kas man bija, tā, kā saka, bija satraucis. Un katrā ziņā, pirmais, ko es atceros tajā sapnī, kas tur notikās, tur bija tā, ka es, nu, viņu redzēju, un no viņa plūda, tātad, milzīga mīlestība, pirmais jau tas bija, kad no viņa plūda milzīga mīlestība, viņa acīs bija redzama, nu, tas, ka viņš man mīl, tas, ka viņš ir priecīgs, viņš ir laimīgs, viņa sejā bija smaids, un viņš kādā ziņā bija ļoti pozitīva vērts uz mani, nebija tāda sajūta, ka viņš būtu tagad dusmīgs, un tu, nu, gaidīja, ka man tu kaut ko varētu, kā saka.
pārmest vai izdarīt vai kaut ko tamlīdzīgu. Katrā ziņā tā sajūta bija ļoti, ļoti pozitīva, ļoti mīļa, ļoti, ļoti jauka. Un es to baudīju, to atmosfēru, kas valdīs mūsu starpā. Nu jā, un nu, kas tad tālāk notikās? Tad tālāk bija tā, ka es, nu, kā jau Jēzus, es domāju, jums visiem būtu tā, ka jums iekšā pēkšņi sāktu nu, rasties nedaudz, nu, ļoti daudz jautājumu, nu, ļoti daudz. Man, es jūtu, ka man vienkārši gars ir pilns, viņš vienkārši jautā Dievam. Un Jēzus tā kā man atbild, un tur stāstu, mēs tur runājam. Bet, nu jā, tas trakākais moments pēc tam bija, kad es neatceros neko, ko viņš atbildēja. Izņemot vienu lietu, to pēdējo. Bet to es atceros, ka mēs tur runājam kādu laiku, un es saņēmu daudz atbildes. Visādi, es sapratu, tas bija ļoti nopietns jautājums, no kuras jautāju par dzīvi, par visu, kāpēc es esmu, kāpēc, kas te notiek un tā. Un viņš arī atbildēja. Es to visu tā kā atceros, bet es neatceros jaut konkrēti, nekādas konkrētas lietas. Es nezinu, varbūt Dievs tā kā to apslēg no manis, lai nu, es tā domāju, moši kādreiz tur, nu, man atvērsies un tad atcerēšos visu to, ko viņš man ir teicis. Un tad kā saka, tad es zināšu, kas un kā. Tad es jums arī varbūt pastāstīšu. Un kas tam tālāk, nu jā, nu jā, tad tā saruna tā ritēja, un tad beigā es jau jūtu tie jautājumi tā kā sāk izsīkt un tā, un es sāku just to iekšā to sajūtu, to saucamo, nu kad viņš beidzot sāks man pārmest, nu es taču zinu, kad es esmu, nu, tur visādas lietas sadarījis un visu kaut ko man tur, nu, ir tās kļūdes, ka es neesmu pilnīgs, un es laiku to uztraucos, un es redzu, nu, kur beidzot ir Jēzus, nu, tu beidzot arī par šito varam mēs izvināties. Nu, kas te tur īsti ir, Dievs? Un es tā kā gaidu, un es tā kā saru, tā kā pārtrūkst, un mēs savu viens uz otru skatāmies, man iekšā es jūtu, viss tur vārās. Nu, un tā kā, un es jau redzu, es zinu, nu, taču Dievs, viņš ir manā galvā arī iekšā, viņš taču zina visu, ko es domāju, un es tur tādu stāvu, viņš man priekšā, un man iekšā viss vārās. Un es gaidu, ka beidzot viņš beidzot teiks kaut ko par to visu, jo man iekšā tagad tas viss notiek, un es zinu, ka viņš zina, ka manī tas viss notiek, tās viss sajūtas, viss tas, ko es domāju. Bet viņš tā un vienkārši neko nesaka un klusē un smaida. Un tad es, nu, pēc pats neizturēju vairāk, un es teicu, Dievs. Un es tā viņam teicu, Dievs, tu taču zini visus manas šīs tā nepilnības, visus manas to saucamos gļukus, visādas lietas, kur es piedalīju pa slēgiem, daudz vēl piedauzīties, varbūt. Tad, nu jā, ka viss mans nepilnības un viss, kas man notiek, kad es, nu, neesmu pilnīgs un Dievs, ko man to visu darīja, ko man darīja? Es esmu centies būt pilnīgs, es esmu centies darīt visu pēc visiem paraugiem un vienmēr es kaut kā izskrītu, vienmēr kaut kā es pakrītu un vienmēr kaut kā man nesanāk līdz galam noturēt to laktiņu, es nezinu, to svētuma laktiņu, nu, būt, nu, ideālam. Un Dievs, ko man darīt? Un es redzu, ka daudz apkārt cilvēki, nu, par to runā, un es vienmēr jūtos, nu, tā kā vainīgs un tamlīdzīgi. Nu jā, un tad tas nākamais mirklis bija tā, ka vienkārši, nu, Jēzus man stāv un skatās, un viņš tā kā, tā sajūta, tā kā viņš uz tādu bērnu skatās ar tādu smaidu, un bet tā neliela tā kā smīna, un tu, ka es tā sacepies tur un tā, un tur, baigi tur, nu, kas notiek, Dievs, un ko, kāpēc man tā ir, kāpēc es nevaru būt pilnīgs, kāpēc man tas nesanāk, un ko man darīt ar to visu? Un tad jā, un tad, nu, ja es biju vienīgā atbild, ko es atceros no visu tādā, viņš pateica vienkārši centies, nu, darīt pareizi, nu, vienkārši centies, bet tā doma tāda bija, ka viņš pilnīgi saprata, nu, ka, nu, es nekad nespēju to, nu, būt pilnīgs, ka es nekad nespēju būt ideāls uz zemes, nu, bet vienkārši centies, nu, cik tu vari. Nu jā, vienkārši centies, viņš smaidīja. Un tajā brīdī man tāds atnāca ar tāds milzīgs atvieglojums. Nu, kad jā, protams, tas man bija no viens puses, kā saka, nu tā, es nevaru saprast, kā Dievs, nu kā vienkārši centies un viss, un tas ir viss. Tas bija viss, un jā, un tas man tā kā lika saprast to, kad Dievs pirmām kārtām nav tāds dusmīgs barks, un kas tu līdzi par katru tavu kļūdu, tev ievilks un iespērs ar zibeni, nezinu, vienalga kaut ko izdarīs un kaut kas tev būs slikts un tā, bet viņš ir kā tēvs, kas pamāca un ar mīlestību galamies,
ar sapratni un vienkārši saka, centies, jā, centies darīt pareizi, viss būs ok. Jā, tas ir tāds sapnis, ko es redzēju, to es gribēju jums padalīties. Es ceru, ka jums arī varbūt tas palīdz kaut kā, varbūt jums arī bija radušās tādas domas kādreiz pa sevi, varbūt kaut kas un kā, un tad, nu, katrā ziņā, es ceru, ka varbūt jūs tas uzrunā un es tas palīdzēs un tā. Nu jā, un es varbūt pārējuši pie nākamās tās daļas, ko es gribēju tā kā ziņojumus. Mēs arī, nu, draudzē varbūt nav bijuši tā, ka mēs to ziņojumu sakam. Tad es arī gribēju pateikt tās dažas lietas, ko es gribēju uzsvērt, ir tas, ka mums ir, tā baigi jāpārslēdzās, vai no liecības uz ziņojumiem. Es ceru, ka, nu, tas tā ir viegli sanāk. Nu jā, tas, ko es gribēju pateikt tiem ziņojumiem, ir tā, ka mums ir Facebookā uztaisīts lapa, draugos Facebookā, Twitterī, mums ir tēva ceļš lapa, kur es jums tā kā aicinu, ka jūs varat tur nākt un tā kā viņu ielaikot vai tā kā, es saku, sekot tur, un tad jūs tur arī varētu redzēt mūsu visu jaunos ziņojumus, visu, kas mums notiek, jūs vienmēr saņemsat jaunāko informāciju, un arī jūs tur varētu skatīties gan slavēšanu, gan vārdu, gan sprediķi visu. Tur mēs vienmēr liekam visu jaunāko iekšā, tur mēs esam sakot, skatīties to visu, katrā ziņā baudīt ar to mājās. Un katrā ziņā arī YouTube mums ir tas kanāls Kraisti Info TV, kur arī, tā saka, tas viss ir redzams, tur arī varat nākt skatīties, darboties un kas ir baudīt to visu katrā ziņā. Nu jā, tas ir tas, ko gribēju pateikt par tiem ziņojumiem, ka, nu jā, ka mums ir tādas lietas, un arī drīzumā, cik es saprotu, Aigars arī, mēs te domājam par tādu lūkšanām veidot arī, nu, tur arī nāks tuvāk, arī par vairāk pastāstīt par to visu, bet, nu, būs lūkšanas arī, kur mēs varēsim nākt lūgt kopā, meklēt Dievu, izlausties, kā saka, iet uz priekšu tālāk. Un, protams, arī būs mums tie slavēšanas vakari, kur arī tiks ziņot. Un, kādā ziņā viss tiks ziņots, arī mājas grupiņas, es domāju, drīz mēs taisīsim, mēs par to runājam, domājam, un arī tur jūs varēsiet nākt un piedalīties. Kādā ziņā viss daudz, kas ir priekšā, gaidiet, nākam, kā saka, un veidosim un darbosimies. Un celsim Dievu valstību. Amen.